reliģiskā piederība vai varbūt tev ir pārliecība, Jā. Kas atšķirās no piederības? Pilnīgi noteikti es ticu, ka ir kaut kas augstāks par mums. Sauc viņu kā grib, vai tas ir Dievs, vai tas ir visaugstākais. Manā izpratnē viņam ir dzimums. Tas noteikti ir vīrietis. Jā, tas ir viņš. Par reliģisko piederību. Es esmu gan iesvētīta, gan kristīta kā luterāna, bet es varu iet, un es arī eju, jebkurā baznīcā, kuras durvis ir atvērtas priekš maniem, es galīgi no tā nekautrējos. Izņēmumi ir noteikti austrumu valsts, kurās sievietēm ieeja ir aizliegta. Pilnīgi noteikti zinu, ka šī nav mana pirmā dzīve. Es nezinu, vai viņa nebūs pēdējā. Jā. Un es arī domāju, ka faktiski katrā no mūsu dzīvēm, katram cilvēkam ir dots kāds uzdevums, kas ir jāaizpild, ka visumam nav laika izpratnes. Glāze var būt pustukša un glāze var būt pilna. Jā, ne, kā ir tev? Šobrīd es esmu priecīga par to, ka iet uz to pusi, ka glāze ir puspilna. Viņa pildās. Ka tu pilnīgi noteikti zini, ka šī dzīve tev nav pirmā, un Jā. Kā tas šķiet, ko tu darīji iepriekšējās? Es zinu par to daudz, un teicu tās, es tiešām pilnīgi nejauši nokļuvu divi mani pēdējie tādi nozīmīgākie ceļojumi. Viens bija uz Izraelu, un viens, kur es devos kopā ar savu dēlu. Un paldies Dievam, ka tā, jo ar nevienu citu es nebūtu izgājis cauri šim Izraels ceļam. Un otrs, ja tu man jautā par tām iepriekšējām dzīvēm, es pilnīgi nejauši nokļuvu arī Balī. Jo tas bija pirms vēlēšana laiks, pirms tām iepriekšējām vēlēšanām, un man draugi teica, jau klausies, nu tev vienkārši kaut kur jābrauc prom, šis pat rāku, tev vajag vienkārši tā kā restart, jā. Viens punkts, holandietis, viņš teica, vai jūs nevēlaties iedzert ar manīm tēvi? Tas pirmais tāds, Kas tu tāds esi? Es nepazīstu, es tevi kaut kā nepazīstam čaliešu tie dzertēji, kas tur, kas nu būs? Stop. Un šitas ir stāsts, jā. Un tur es arī lasīju interesants stāsts par vienu cilvēku, kurš faktiski nedēļas laikā izmainīja savu dzīvi. Tikai ar to vienu, ka viņš pateica, es uz visu, ko man piedāvās, teikšu jā. To es atcerējos, un es domāju, protams, ka es iešu ar jums dzertēju, jā. Un viņš bija tur, es nezinu, visu kaut kas ar astroloģiju nodarbojies un ar enerģētikām dažādām un tā tālāk. Viņš man 2,5 stundu laikā ļoti mierīgi izstāstīja par manām iepriekšējām dzīvēm nozīmīgākajām, par to, kas šo pasauli sagaida. Un man tur liekas, nu, reizīgi tiešām. Viņš saka, tulīt pasauli drīzumā sajūgs prātā. Kas tas tāds, jā? Tagad mēs dzīvojam Covid zīmē, jā. Mēs saprotam, ko tagad nozīmē. Ko nozīmē sajūt prātā. Prātā, jā. Un vēl viena lieta, ko viņš teica, tev būtu jāzina, ka šo trako vīriešu pasauli izglābs sievietes. Un ja tev būs tāda iespēja būt komandā, ej, es tur esmu, domāju, kas? Nu, okay, par ko ir tās? Šodien es jau zinu, par ko viņš man teica. Tas, man liekas, pirms 3 gadiem, jā, varbūt nedaudz vairāk. Un par iepriekšējām dzīvēm, teiksim, tās nozīmīgākās, viņš teica, ka es esmu bijusi vienā no savām iepriekšējām dzīvēm skolotāja, ļoti vieda skolotāja, gudra, un es esmu spējusi vienkāršiem vārdiem cilvēkiem pastāstīt, nodot savas zināšanas tālāk. Un vēl viena no tām nozīmīgākajām dzīvēm ir, es esmu bijusi mūks, kas faktiski ilgus gadus ir dzīvojusi, ir dzīvojis, jā, tātad mūks. Jā, viņš. Viņš, jā. Dzīvojis viens, pilnīgā klusumā, un dialogā tikai ar sevi, nevienu nesarunājoties. Un zini ko? Un viņš teica, šīs te ir tās nozīmīgās dzīves, tavas iepriekšējās, kas reflektē uz tavu šo dzīvi, kuru tu dzīvo tagad. Un ja es tā padomāju, tad tas tiešām tā arī ir, jā, jo es esmu iemācījusies klusēt. Es esmu izgājusi fantastisku dialogu pati ar sevi. Jā, un tu zini, tie cilvēki, kas tam ir gājuši cauri dialogam pašam ar sevi, tu zini, ka tas ir visgrūtākais dialogs, jā.
godīgi sev atzīt kaut kādas lietas, godīgi atbildēt pašam sev uz virkni dažādu jautājumu, arī ne uz tiem skaistākajiem jautājumiem. Jā. Atrast šos jautājumus, jā, jo, lai saņemtu atbildes, ir vispirms jābūt pareizajiem jautājumiem. Zināt, ko pajautāt, jā, un arī par to, tātad es plusēšanu par to mūku, un es ļoti komfortabli jūtos viena pati, man tas absolūti nerada nekādas grūtības, un man ir tā iespēja būt arī vienai, jā. Man dažreiz arī tracina, ka pārāk daudz cilvēku apkārt, es diezgan slikti jūtos pūlī, jā. Tu esi ļoti publiska persona. Jā, bet tas nav tā, ka es to baigās gribējusi, jā. Tas ir tāds mazo meitenīšu sapnis, ai, ko es gribu nokļūt žurnālam uz vāka, cik forši es gribētu, lai visi man pazīst. Un tad, kad tev tas notiek štātē, tad domā, what the fuck? Tas ir tas, ko es gribēju? Nē, es to negribēju. Es man liekas, ka nē, es kļūdījos tajās savās vēlmēs. Un tad jau tu vairs neko nevar izdarīt. Un tas faktiski, kas notika pēc tās manas pirmās lielās intervijas, kas bija viens pret viens, nākamajā rītā vienkārši bija tā, ka man jau tad, kad gāja raidījums, mans telefons vienkārši bija karsts, un katru sekundi nāca ziņas, telefons zvanīja, tur tas bija kaut kas tāds. Un es pamodos nākamā rītā, un es sapratu, ir noticis kaut kas traks, jā. Nebiju žurnāla vāka, bet es biju, tieksim, galvenajā Latvijas televīzijas kanālā pašā, tieksim, primetimā, jā. Tajā laikā es dzīvoju Igaunijā, un man bija tas maršruts Rīga, Tallinn, Rīga, un tajā laikā bija baigi foršais tāds automobils, un Mercedes, un viņam bija gan tāds, gan spēks, gan komforts. Daile. Jā, gan daile, viņš bija tik forši tādā sudraba krāsā, un man draugi viņu saukāja pa sudraba bultu, jā. Un sēdēm viņa tā kā dienā un brauc, un tad domāju, tā, ko man tagad darīt? Ko man tagad darīt ar to visu? Un domāju, tā, nu, nav variantu. Man jāatrod, ir viens spēcīgs vīrietis, kuram pajautāt padomu, un viens spēcīgs sieviete, kurai pajautāt padomu. Un personīgi es šos abus cilvēkus nepazinu, bet es piezinīju Alvim Hermanim, režisoram. Mēs norunājam kādas 3 stundas, un viņš man iedeva recepti, savu redzējumu, ko vajadzētu darīt. Bet, protams, atstājot izvēli manā ziņā. Viņš neteica, tev jādara tas. Viņš saka, viens ceļš ir tāds ejams, otrs ir tāds, jā. Un sieviete, kurai es piezinīju, bija Žaklīna Cinauska. Es teicu, Žak, nu, tu esi redzamākā Latvijas daile, jā. Izstāst man lūdzu tagad ļoti vienkārši, tagad, ko man ar visu šito darīt, jā. Ar Žaku kopš tā laika mēs esam diezgan cieši sadraudzējušās. Sakabē. Jā, sakabē ejam tur un vienu otru mēģinam atbalstīt, tad, kad jūtam, ka tas atbalsts ir nepieciešams un tad, kad cilvēks viņu ir gatavs pieņemt. Ar Alvi mēs šatāt sazvaramies, mums bija dažas interesētas arī sarunas, tā kā jā, es tikai atkal pateicīgi visaugstākiem par to, ka man ir bijusi iespēja vispār parunāt, tieksim, ar tādu līmeņu cilvēku, kāds ir Alvis Hermans, jā. Mūsdienās vispār tā, nu, cilvēks ar viedokli, tas ir populāri? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka nav, tas var, pretējā gadījumā ļoti neinteresanti dzīvot, jā, ja tu dzīvo vienkārši kā pelēkā masa, kuram ir pilnīgi viena auga un kurš neinteresēs ne par ko, ir mājas darbs un ir pelēkā ikdiena, kas tur var būt interesants, jā. Es nesaku, es negribu atkal noniecināt, jo tas ir mans redzējums. Jā. Tev ir interesantāk pavadīt laiku ar cilvēkiem, ar kuriem sakrīt viedoklis vai nesakrīt? Kā kuru brīdi. Teiksim, tad, kad es atpūšos, visticamāk, ka jā. Jā, bet tu jau zini. Tas ir atvaļinājuma laiks. Nē, tas ir arī, tas nav tikai atvaļinājuma. Tie ir arī vakar, man vispār neeksistē tādi. Tur vīkendi vai vēl kaut kas, man ir 24/7, un es ļoti labi jūtos. Un tu dzīvo visu laiku? Es dzīvo visu laiku, jā. Es dzīvo visu laiku, man vispār ir pilnīgi cits dienas ritms. Es atceros, ka cilvēki man ir pārmetuši, ko tu tur posto 3 naktī vai ārprāts. Visi taču domās, ka tu tur esi piedzērusies, nevar tā darīt, jā. Visi taču guļ. Bet es neguļu, jo man ir tā, man, teiksim, es vispār maz guļu, jā. Un to es savu laiku arī konsultējos ar daktariem, kā tur ir, vai tas ir ok, viņas klausies. Ja tev pietiek, ja tev enerģijas pietiek, iespējams, tev ir baigi ātras un ļoti dziļš miegs, jā. Bet tev pietiek, nu. Man šķiet, ka tev nekad nav bijis, tā teikt, jāliem pēc vārdiem kabatā. Tu vienmēr zini, ir ko bijis, teikt? Ir bijis. Tie bija 2 gadi Saimā, pirmie 2 gadi. Pēc kuriem tu arī? Es izbaudīju sevi, kāda es esmu pēc savas būtības, jā.
tikai patiesībā beidzamos divus mēnešus sēmā. Bet divi gadi man bija ļoti grūti vispār nokļūstot tādā vidē, kāda tā bija. Tā bija tev sveša vide? Protams, bet nē, man nav problēmas ar svešu vidi, bet man vidi jau rada cilvēki. Ja? Un, tur, teiksim, es nebiju savā dzīvē ilgu laiku, tik ilgu laiku atradusies idiotu un nepārāk gudru cilvēku tādā lielā koncentrācijā. Vai tu runā par Saeimu? Jā, es runāju par Saeimu, pilnīgi noteikti. Jā. Arī neizglītība, es nezinu, vai tāds vārds ir, bet mēs sapratām, ko es ar to domāju, tas nav netikums. Mums katram ir, un es vēl joprojām arī mācos daudzas lietas, jā. Un tas ir ok. Bet ja tu redzi, ka cilvēks nezina, viņam ir kauns no savas nezināšanas, jā. Mēs jau ar tevi zinām, ka nav ne stulbu jautājumu, jā, nu, varbūt stulbas atbildes tikai, jā, bet ja cilvēks izvēlas neapgūt jaunas lietas, nemācīties tā paša procesa laikā, ja viņš izvēlas uztaisīt gudru seju, jā, un tēlot, ka viņš saprot, un ne tikai tēlot, saprot, bet gvelst pilnīgākās muļķības, nu, cilvēkiem, kuri tomēr kaut ko saprot, ja? Un es runāju, teiksim, par tām pašām Saeimas komisijas sēdēm, un tas ir vienkārši, tā kā tur ir, tur varētu, es jau Hermaņa kungam kaut kad teicu, nu, principā atnāca uz Saeimu, tur scenārija gatava, tur nav vispār jāšancē, ja? Tur ir gatavs scenārijs, ja? Pirmā kārtā vienmēr rīcies nedarmāli smieklīgi, ja? Nu, ir tur kategorija deputāti, kas ir vienkārši muļķi, ja? Jā, bet viņus taču uzrunā kungi un kundzes, jā. Nu, sapēc, viss tas liekas tā vienkārši sēdz, skaties, nopietni, tas notiek, jā. Un tad, kad kāds no viņiem var kādam nozares speciālistam, jā, kurš ir pieredzes bagāts, kurš savā dzīvē kaut ko ir sasniedzis, kurš prot nopelnīt naudu, kurš zina, ko viņš runā, kuram ir argumenti, lai pārliecināt, jā, ka kāds no šiem te muļķīšiem, jā, kaut ko tupu spēju pateikt, man katru reizi bija tā, ka man ir kauns, vienkārši to citu cilvēku, kas notiek vispār. Ja, jo redz, es nācu no pilnīgi citas vidas, ja, es gan arī 20 gadus nostrādāju starptautiskā lielā uzņēmumā par mediju direktoru, Baltijas mediju direktoru, un pēc tam man uznāca bzdings, es izdomāju, nē, šitā ir pārāk sakārtota dzīve, ja, te skaidrs, šitā es negribu, gribu kaut ko jaunu, tad es vienkārši nezinīts ielicu privātajā biznesā, jā, un tur akal tur kaut ko tur jāmēģināja, tad akal tur viss, tur tā kā uztaisīja biznesu, nu, faktiski, jā, uztaisīja projektu gan Latvijā, gan Igaunijā, nu, ko, arī, nu, zin kā, nu, zinu, viss, zin, kaut kā, un akal. Atkal nākamais. Nē, nu, jā, zin kā, bet, un viss notiek baigi zinariski, nav tā, ka es tur sēžu, baigi štuko tā. O, es jūtu, man tu ir baigi neinteresanti paliks. Nu, jāsāk domāt kaut kas jauns. Bet tās lietas vienkārši atnāk pašas. Tas jau nāk. Tev viņas vienkārši ir, man viņas vienkārši ir jāierac, jāierauga un jāsaprot, vai es to gribu paņemt vai negribu. Ja? Un tieši tāpat tās jau bija ar politiku. Ja? Es tur sēdēju savā Pirits dzīvoklī, ja? Garie vakar tu izēji ārā. Ja mēs sakam, ka Rīga tukš, Tallinu vispār tukš izēji ārā, tur tur nevienu nav. Nu, ko tu darīsi? Protams, ka tu sēdi vakarā. Klusīgi. Nedaudz baudi vīnu, jā. Uztais garšīgas vakariņas, un tad skaties, jā, skaties, teiksim, internetā, kas notiek Latvijā, un baigi forši tā no tālum tā. Nu, tas tiešām bija tiešām dīvāna komentāra, vienkārši. Un es sēdēju uzrakstīju daudz tāds foršs vlogs, jā. Nu, faktiski, salīdzinot dzīvi, ne tikai dzīve, bet arī uzņēmēja darbības vidi visu, kā ir Latvijā un kā ir Tallinā, un cilvēkiem tas nenormāli patika. Un, bet, un tie man tie daži tur tie posti un tie blogi vienkārši aizgāja uz urā. Un tas bija jauki. Jā, un es biju ļoti, teiksim, pieprasīta no žurnālistu puses un, teiksim, mīlēta no žurnālistu puses. Viņa labprāt uzklausīja manu viedokli ar cieņu. Jā. Un tas viss mainījās vienā sekundē tajā brīdī, kad es pateicu, ka es iešu politikā kopā ar kaimiņu. Viss. Es pēkšņi biju kļuvusi par briesmoni, par drausmoni, ja? Un tas arī ir interesanti vienkārši vērot, kā cilvēki, nu, kā nu, to pašu cilvēku attieks manies, jo es jau esmu palikusi tā pati, kas es esmu, ja?
tas, kad es esmu izdarījis kaut kādas savas izvēles, nu kāda tev daļa? Tā ir mana izvēle, tā ir mana dzīve. Jā, jā? Ok, tu gribi parunāt par to parunā, bet es jau neesmu mainījusies. Es tev tieši gribēju jautāt, tas ir nākamais jautājums par liktenīgajiem vīriešiem tavā dzīvē. Un viens no tiem, laikam, ir Artus Kaimiņš, Gobzems. Nē, kāds sakars, kaut kādā brīdī, kāds sakars kā viņiem ar no liktenīgajiem vīriešiem? Liktenīgie vīrieši manā dzīvē ir tie, kas man ir nu, padarījuši mani par tādu, kādu es esmu. Un liktenīgie vīrieši noteikti nav vīriešu politikā. Bet vai tie nebija tie, kur tev ievilka tur? Vai ar kuriem tu kopā pilnīgi noteikti neievilka. Maniem liktenīgiem vīriešiem nav nekāds sakars politika. Liktenīgiem vīriešiem ir sakars ar manu privāto dzīvi. Man liktenīgie vīrieši varētu, nu, kurus es skaļi varētu nosaukt, noteikti ir mana bērna tēvs. Jā. Nu, un tad vēl kādi varbūt. Nu, varbūt maksimums vēl varbūt 4. Tu esi demokrātiski pēc tās savas uztvērs pasaules? Es esmu demokrātiski un es esmu empātiski, jā. Man ir tā, ka es nu, no bērnības sapņoju krāsainas sapņus katru nakti. Jā. Man ir tā, ka es raudu skatoties filmus, un tās nav tikai melodrāmas. Jā. Es varu apraudāties arī klausoties, kā cilvēku dzīves stāstu. Es apraudos vēl joprojām. Jā. Un tic man, ka šo īpaši pēdējo 4 gadu laikā es esmu dzirdējis ļoti daudz dzīves stāstus. Un faktiski tas, ko es esmu iemācījusies, nedaudz norobežoties, jo pretējā gadījumā vienā brīdī man arī likās, tūlīt man būs jābrauc uz durku, jā, es vairs nav, zin kā, es laižu caur sevi, un es varu, nu, tas jāiemācās, tur gan bišķiņ ir, vienā brīdī vienkārši saprot, halo, jā, tur vispār kaut kur pazaudē visā tajā sevi, jā, bet jā, pie dziesmām, tur tā, man var vispār aizkustināt arī nu, kaut kādi mazi momenti, jā, redzot, kā, teiksim, veca klība tantiņa ir pāri ielā, jā, un spīdamais, vai viņai viss ir okei, okay, vai viņai vispār kāds ir, vai vēl kaut ko, jā, un tad... Tad, kad tu brauc savā sudraba bultā? Nu, nē, tagad sudraba bulta man bija kādreiz, tagad man ir maziņš cits. Tagad tev ir sarkana bulta. Jā, bet es nestāstīšu, kur es viņu dabēju. Tā nav bulta, tas ir sarkans audītāja tēma, nenormāli patīk, forši. Man, nu, es šobrīd izmantoju to, ka es neesmu politiķis, neesmu publiska persona. Es vienkārši, tad tu vari uzspiest gāzes pedālu. Jā, tad izbaudu, ka es varu dot ručkā. Tev patīk ātri braukt? Jā, ļoti. Man vispār patīk vadīt automašīnu. Tas ir viens no maniem veidiem, tādiem meditācijas veidiem. Man patīk braukt tālus gabalus. Man patīk būt procesā un kustībā. Jā. Un man, protams, man patīk ar ātri braukt, bet tas nenozīmē, ka es braucu neprātīgi. Jā. Es kontrolēju arī savu ātrumu. Jā. Tā kā tā. Un vēl par ko es, teiksim, braucot pa pilsētu, man patīk arī izbraukt citreiz naktī, vienkārši, domāju, ok. Tukšas ielas. Jā, ir forši. Un tad es izbraucu, un man patīk arī aizbraukt uz tām vietām, ko cilvēks esmu par guļam rajoniem. Jā, un tad, teiksim, aizbraucu, un tad liela māja. Nu, pie mums ir liels mājas. Jā, liels mājas ir Ķīnā, jā. Tur, kad es biju, tad es redzēju, o, šitā tiešām ir liela māja. Nu, tiksim, augstā. Mūsu lielās mājas, jā, tad mūsu lielās mājas, un ja tu to neizdarīsi, kādreiz pabrauc un izdarši tā tā. Protams, skaties, un tad ir lodziņi, jā, kur tā gaisma, jā, un svet, un ieši skaties, un domā, svet, un katrā tajā logā ir savs stāsts, tur katrā tajā logā ir savs dzīves stāsts, jā. Saprot, visvār, mēs dājums. Ar sievu dzīvojam pilsētas centrā, un mēs dažreiz izejam arī nakts laikā pastaigāties, un arī ir tik interesanti, nu tas stāsts, kas ir aiz tā loga. Tu taču, jā, tu dari tāpat nevies. Vesela pasaule, jā, tāpat tā kā jā, tas ir jā, tā ziņkārība. Jā, un tad un es negribu tā darīt, tad sevi lielīt no kaut ko, bet, un es to daru klusībā, tādēļ vispār neatbildu tādiem cilvēkiem, ko tu tur esi izdarījis vispār, ko tur dari tā un tālāk. Suņi reikaravāni ir tālāk. Es zinu, jā, man ļoti, ja es varu, jā, ja man ir iespējas, es palīdzu cilvēkiem, jā. Es īsti nepiekrītu, ka palīdzība ir iedot naudu, jā, iedot dzīvi, nē, bet iedot makšķeri, jā. Tā, bet ir gadījumi, nē, padoms nevienmēr, jā, bet iedot makšķeri, piemēram, palīdzēt atrast darbu, jā, palīdzēt sakārtot kaut kādu tādas bāzes lietas, nu, iedot tādu atspērienu punktu, jo, nu,
Es pilnīgi noteikti zinu, ka Latvijā šobrīd ļoti daudz cilvēku dzīvo izmisumā. Ja? Un es pateikšu vienu piemēru, es, protams, nesaukšu vārdus. Piektdienas braukšu apciemot vienu ģimeni. Tad es jau trīs vai četras meitas viņiem ir. Ja? Viņi ir atgriezušies nesen no ārzemēm un ar domu, ka viņi grib palikt Latvijā. Viņi grib, lai bērni meitas uzaug Latvijā. Un sākotnē viss bija baigi forši, viņi ir atraduši, kur dzīvot, un tas ir ārpus Rīgas, tāpat no Rīgas, kas arī ir forši, jā, jo es esmu absolūti pret šito decentralizāciju ārprātīgo, kas notiek. Un viņai šeit ar sievietēm viņi pat neprasīja palīdzību, viņi vienkārši vienā no maniem paustiem bija nokomentējusi to, kā kaut ko, un es sapratu, ka cilvēkam ir slikti. Jā, un tad es viņu uzrakstīju personīgu ziņu, un mēs sākām sarakstīties. Un tā problēma sākās tad, ka vīrs cieta negadījumā darba vietā. Un viņš satraumēja muguru, pēc kuras tagad ir, protams, viņam ir operācija un jāpavada kāds laiks uz gultas, un viņš nevar pelnīt naudu. Un viņa nestrādā, jo mazā meitiņa ir pavisam maza, un viņa nobažīsies, būs jāiet skolā, būs bērndārs un naudas. Tagad tā mēs tūlīt ar saviem paziņām un draugiem sadosimies rokās. Mēs visi neuztraucies galvenais. Es priecīgi palīdzu savam vīram, lai viņš ātrāk visu spēlēs kājām, jā, bet pārdzīvot. Tā ir tikai materiālā pasaule. Mēs te runām, divi dēļ tās materiālās, nu, nepazaudē to savu garīgo, jā. Es priecīgi, priecājos ar meitām kopā, viss dzīvo tā kā tu dzīvo, jā. Dzīvo laimīga, ja, un pārējo mēs tev palīdzēsim, jo tas surat, vienu dienu tev nauda ir, otru dienu nav, un es to zinu ļoti labi, ja. Es arī esmu dzīvojis kādu laiku tā, ka es domāju, es ārkāds, nebūs tolīt ko ēst, un tā tālāk. Tas ir normāli, ir kāpumi, ir kritumi, ja, un tu gribi sasniegt pirsotnes, tu pats zini, es nezinu, tu kāp kalnos vēl. Nu, esmu bet bijis ja. Himalaja ekspedīcijā, jā. Nu, redzi. Lai sasniegtu to virsotnes, ja tev nav tā, ka tu esi šitā, tev ir tūzē šitā, tad tev ir nedaudz jāpakāpās lējā, un tad tev liekas, o, tulīt būs, un tad skaties, ai, nē, vēl ir jākāp lējā, un tad augšu, un domā, nē, es vairs nevaršu to paiet, un tad ir tā, un šito man izstāstīja, un mans frizērs, labākais frizērs Latvijā, viņš man stāstīja, kā viņš kāpspēja, viņš klausies, un saprat, es jūtu, ka es nevaru vairāk viss, es nevaru. Un viņš stāv, viņš par sevi stāv, viņš stāv, domāju, tiešām tu nevar. Viņš ir, un garām iet, un cilvēks divreiz vecāk, kundzītis kaut kāds, viņš ir, nevar. Viņš ir, klausies, davai maziem solīšiem, ej, vēl viens solīt, pierunā sevi, jā. Ok, viss pēc labi, tu vari, jā. Ejam, viņš saka, zin, kas ir. Es jau pēc 40 minūtēm biju tur augšā, un tas stāsts par to ir. Jā, es esmu ne tikai bijis Himalaja kalnos, bet arī grāmatu sarakstījis, un man grāmata saucās Pusceļš. Jo daudziem jā. Cilvēkiem ir tā sajūta, ka tā, ka tu esi tā smailē, jā. Tad tu esi izdarījis. Bet patiesībā tu esi izdarījis. Jā. Grūtākais ceļš ir nokāpt. Un ja jā, mēs runājam par Everestu, jā. Par pasaules smaili, tad daudz mazāk cilvēki nokāpj nekā uzkāpj. Jā, vai ne? Kā ar šo? Vienkārši. Tev izdodās gan uzkāpt, gan nokāpt? Jā, un es taču pilnīgi mierīgi. Man vispār nebija nekāds, bet man nekad nav bijušas, teiksim, šaubas, vai mans noliktais saimas mandāts. Bija pareizi vai nepareizi. Par to es nekad nāšu šaubiesies, ka tas bija vienīgais pareizais lēmums, ko es varēju izdarīt. Un es esmu laimīgi par to, ka man intuīcija, kā es saku čuņiks, ņuks un poņi, teica, Linda, tev tas ir jādara tagad. Tagad un viss. Un ok. Laiks ir pienācis. Vienu dienu pirms es noliku mandātu, nedomāju, ka tas kaut kad notiks, jā. Bet salikās tā, kā salikās. Un es esmu neizsakām laimīgi par šo savu lēmumu, jo tas bija tieši kāpjens lejā, viņš bija ārkārtīgi draņķīgs, jā. Viņš bija tā, ka man un to zina tikai daži mani tuvi cilvēki, no kuriem viens ir mans dēls, kurš man ļoti palīdzēja šajā kāpienā lejā, jā. Viena ir man ļoti sen draudzene, Ilze, kur staigāja ar mani gar jūru. Klusējot arī tajā skaitā, vai runājot pilnīgs kaut kāds muļķības, runājot ne par ko, un kura bija gatava dzirdēt to ārprātu murgu, ko es vispār tur runāju par to, ka manā dzīvē nekas nebūs vairāk.
un visu tā, ko man tagad darīt, un es vispār neko neprotu, un es neko nemāku. Zin, es vienonāku līdz tam, super tāds, nu vienkārši tāds, nu hārdenieks, ja tur bija tāds, tad, protams, es pateicīgi visiem pārējiem, kas nejaucās, kas jūta, ka šobrīd būtu jāpaklus. Es domāju, ka viena daļa vispār bija nobijušies, un viņi domāja ārpēc. Kas tagad būs? Tagad labāk nē. Starp citu, viena daļa arī bija tādi, kuras saprata, un patiesībā šis kāpiens lejā ir ļoti labs arī, lai atsijātu tos cilvēkus, kas man ir bijuši blakus, tikai kaut kādu status dēļ, un tādu cilvēku ir daudz. Jā, tas vienkārši arī perfekti tagad parādās, tagad, kad es esmu I am back, jā, new me, I am back, un tagad viņi atkal tik. Bet tādā tempā ir atpakaļ, jo es skatos tā kā nopietni, ko jūs domājat, tas ir galīgi muļķi, un es to neredzu, jā. Jā, un tad ir vēl man viens draugs, kur faktiski es pazīstu diezgan nesen, un kurš man ļoti, ļoti palīdzēja, un man ar viņu kopā, un tas bija viņa piedāvājums, no kuras neteicos, vispār nedomāju nemirklē, jā. Viņš man piedāvāja ar viņu kopā uzsākt pilnīgi jaunu biznesu, jā. Un to mēs arī esam Covid laikā uzsākuši vienu lietu, kuras redz, perspektīva vienkārši tur būs super, jo man nu, skaidrs, ka nauda pelnīt ir forši, jā. Jo tas ir, nu, radošs process. Jā, jā, un viņam ir daudz, es vēl vienmēr, man vienmēr patikšu cilvēku, kuram ir daudz idejas, jā. Jo es neesmu ideju ģenerators, es esmu baigais darītājs, un man patīk darīt, un man patīk. Un tad es tā, šitais nezinu, kā viņš tā kā apmēram to nokrāmē idejas, šitik tavs galda tā, un tā. Šitais, jā, tā kā Tinderī, dar, nedar. Tu esi Tinderī? Nē, nekad neesmu bijis. Bet tu teici tā kā Tinderī. Nu, man ir rādīts, jā. Ka tur ir, kāpēc tu līni tur neesi, jo es saku, jau, come on, šitais te. Kaut gan es tiešām pazīstu personīgi cilvēks, kas ar Tinder startēts, un tādi cilvēki ļoti daudz meitenes Igaunijās, tāpēc ir ļoti veiksmīgi aprecējušās, un viņi laimīgi, tā. Bet es šitam stāstam neteicu, šīnī ziņā es esmu baigais old schools. Tev vairāk labāk ir cilvēks. Jā, man ir jā, es labāk iepazīstos, es nezinu, nu, protams, arī ne bibliotekā, es tad arī netaisos sev kaut kā. Bet, piemēram, kafejnīcā. Jā, kafejnīcā, dzervot kafiju, jā, vai kaut kā, vai degvielas uzpildu stacijā pildot benzīnu, jā. Nu, vai, teiksim, staigājot gar jūru, vai, teiksim, un es esmu šobrīd jau kļuvis arī saulāk un saulrietu cilvēks. Un tur ir tik daudz iespēju, kā iepazīties, jā. Un vēl viens labs iepazīšanās veids, šitas būs padoms. Labi. Tad cilvēkiem, kuriem ir suņi, iepazīties ir ļoti viegli. Tad, kad tu izvest ārā suni, vienmēr kāds pienāks un teiks, vai, cik tev ir forši sunīns vai vēl kaut ko. Un tie suņi jau iepazīstās savā starpā. Suņi iepazīstās, jā, un tad viņi vēl zikā, viņi vēl sapinās tajās stikstuņās. Un tas ir, jā, tas ir forši. Rulē. Ar Horenu. Mums ir dāvanas. Mēs nekad nenākam tāpat vien. Mēs nākam vienmēr ar dāvanām. Pirmā dāvana tev ir svaigā gaisā, lai tu var pavadīt laiku. Šitas ir labs. Ar šito es iešu tev plūdumās tenis. Jā, to tu var spēlēt tenis. Ar to tu var iet saimā un tenisā. Uz tribīnes ir dāvanas. Gan viņas tagad nav. Lūdzu. Horen, paldies tev, milzīgs. Un otrs ir skrīveru saldumi. Ai, kārtīgi. Man tā patīk vispār. Ēd pati, cienā draugus un īsāk sakot, tas ir viss tev. Man tā patīk vispār. Es ļoti daudz, principā pārsvarā, sākot no apģēra, veicot pārtiku, mīlu iegādāties tieši no vietējiem ražotājiem. Nu redz, tas ir noticis. Skrīveru saldumi tev no vietējiem ražotājiem. To tu ar draugiem kopā kompānijā tev draugi netrūkst. Un tā kā... Tas ir tev. Viss. Dāvanas mēs esam atdevuši. Saka, lūdzu, tu taisies atgriezties tā kā... Es jau esmu atgriezusies. Tu jau esi atgriezusies? Es jau esmu atgriezusies. Kā tu esi atgriezusies? Pastāsti. Mans ieteikums tev būtu. Piedot atkāpē, mans ieteikums tev būtu. Ar manīm nesen sazinājās nedzirdīgo biedrība. Viņa teica, lūdzu, Liepiņas kundze, ja jūs atgriežaties politikā, visas runas, visu. Kas ir, lūdzu, titrējiet. Mums ļoti interesē, mēs nesaprotam. Un sapratam, pat, un tad uzreiz savam jaunajam komandas biedram vienam no, kurš ir Arnis Cimders, kur es ļoti cienu, kurš būs mūsu, kurš ir. Tagad jau, tad, kad raidījums būs gaisā, partija jau būs jau nodibināta.
Šobrīd nav, bet tad jau viņš būs. Jā, viņš ir partijas, jaunās partijas ģenerālsekretārs ar lielisku pieredzi. Un Ārnis bija klāt, ka es minēju šo te faktu par titrēšanu. Un Ainars Šlesers, ar kuru es iešu kopā politikā, atgriezīšos politikā kopā ar viņu. Pēc tam izstāstīšu, kāpēc ir tev tas interesē. Jautāju, vai kāds zina, cik mums ir nedzirdīgi cilvēki par Latvijā? Tāds labs jautājums. Mēs to informāciju varam atrast. Un Cinders reiz apmēram 3000. Kolosāli. Un šitas man patīk, ka šobrīd es baudu to, ka es esmu komandā ar gudriem cilvēkiem, kas pārstāv dažādas nozares, ir bijuši un kas ir profesionāļi savās jomās. Ja? Nu, tas vienkārši tas būs tāds ceļojums, tik baudu pilns. Krāsains. Krāsains ar pietiekam, ar nereālām labā nozīmē zināšanām par jomu, par nozerēm, par to, ar kolosālu redzējumu, kādu mēs gribam redzēt savu valsti, ar fantastiskiem cilvēkiem. Aiz katra cilvēka stāv ģimenes, aiz katra cilvēka stāv viņa atbalstītāji. Tur ir vienkārši tāds pauvers iekšā. Jā. Un tagad es pateikšu tā, skaidrs. Es gribētu teikt tā, es neeju kopā ar Šleseru. Šlesers iet kopā ar mani. Jā, tas ir viens. Jā. Jā. Tagad jau raidījums būs ētrā, lai tikai kāds atļaujas šo partiju nosauku Šleseru partiju. Nekā tam līdzīgi. Ainars, sapratu, tā ir taisnība. Ainars viens pats nevar neko izdarīt. Un tas ir, viņš arī nekad nav domājis, ka viņš viens pats var izdarīt. Skaidrs, ka var izdarīt tikai komanda. Jā. Un partijas priekšstādātāji Julija Stepiņenko. Nav partijas priekšsēdētājs Ainars Šlesers, jā. Sabot, mēs esam uztaisījuši ēnu kabinetu. Ēnu kabinets. Mums visās visos posteņos ir konkrēti cilvēki. Kāds ir nosaukums partijas? Tu vari pateikt atklāt? Jā, Latvija pirmajā vietā. Latvija first. Latvija pirmajā vietā. Latvija pirmajā vietā. Latvija pirmajā vietā. Un tas ir ļoti saprāt. Man pirmais bija man īsti, kā man likās, kas. Tad es pārgulēju ar šo te domu, jā. Super, aiziet. Tā, kas ir jūsu komandā? Valsts prezidenta amata kandidāte Julija Stepiņenko, Saimes priekšsēdētājs kandidāte Linda Liepiņa, ministra prezidenta kandidāts Ainars Šlesers, finanšu ministra kandidāts Vils Krištapāns. Veselības amata kandidāts mums ir, bet mēs, ja kaut kas nemainīsies līdz sestdienai, mēs viņu nenosauksim. Tā iemesla dēļ, ka šobrīd šī Covid tēma ārsti vispār ir tā kā zem lupas, ja, un skaidrs, ka viņiem ir arī savas privātās prakses un tā tālāk, bet mūs, un es arī nesaukšu nevienu daktēru vārdā, kas mūs atbalsta, tikai es cieņas par to darbu, kas tie ir ļoti zināmi Latvijā, ļoti labi pazīstami, atpazīstami ārsti, un kas pārstāv arī dažādas, tur nav tā, ka tikai lori vai tikai urologi, vai tikai zobārsti, jā, tas spektrs ir diezgan plašs. Es vispār nāku no mediķu ģimenes, jā. Man gan vecais tēvs, 40 gados, starp citu, bet vēl vairāk viņam bija, ka viņš izmācījās pie dakteri, jā. Un tam arī ir stāsts, ka pēc tā, pirms diviem gadiem es tikai uzzināju, ka mans vecais tēvs Latvijas brīvības cīņās ir bijis ložmetējnieks, jā. Es gandrīz nokritu no krēsla, jo... Es nāku no Alūksnes puses, no tāda zeltiņu ziema, 20 km no Alūksnēm. Tur vietējie zeltenieši bija uztaisījuši divas filmas par diviem liepiņiem. Tajā pusē viens liepiņš nāk no tās puses, Edgars liepiņš, ko mēs visi zinām. Jā. Un otra filma bija par manu vecotāvu, Rudolfs liepiņš. Tiešām mūsu ģimenē nekad par to nerunāja. Bet... ir tā, ka mūsu ģimenes attieks ļoti bieži un vienreiz gadā pilnīgi noteikti tie ir kapsvēti, kad sapulcēs visi saime. Un ģimene bija izvēlējusies ar mums bērniem un ar mūsu mazbērniem par to nerunāt. Jā. Un te droši vien katrai ģimenei ir savs stāsts, kāpēc tādas izvēles ir. Man tas bija... tad, kad es skatījos, protams, tas bija tas emocionālais brīdis, kad es, protams, atkal apraudāties. Jā, es kāršu tā, tad mums bija ar mūsu ģimeni. Garā naktas sarunē pie mūsu lielā virtuves galda, jā, lauku mājās. Kā tas var būt? Iedomājies ložmetējnieks, tas nav vienkārši tā, tas ir šaut uz cilvēkiem. Jā.
Un pēc tam viņus ārstēt. Jā, un saprotu, pēc tam viņus ārstēt. Un tāpēc man ir skaidrs, no kurienes vecam tēvam bija tik daudz metodas, jā, no tautas metodas ņemts, kā ārstēt cilvēks, kā palīdzēt cilvēkiem. Skaidrs, kāpēc viņš tik vēlu izmācījās par dakteri. Jā. Jo skaidrs, kad viņš arī dzīvoja kādu laiku naudas trūkumā, un viņš studēja Tartu universitātē. Un tur, nu, Eduards Vedenbaums. Tur ir stāsts vienkārši arī par to, man atnāca tik daudz atbildes pašai par sevi. Jo es domāju, es tev nāc jautājums, no kurienes es tādu, nu, kas man ir ar to visu, ja? Latvijas sirdī, patriotisms, kaut kāda dažreiz uzrodas, pilnīgi tāda sirdī, tā kā kaut kāda misija tev, jās, nu, nevajag taču nojūkties, ja? Nu, tā, dzīvojam dzīvi, ja? Bet saprot, nu, tie ir gēni, Horen. Nu, tie ir gēni, ja mans vecais tās ir cīnījies par Latvijas neatkarību un brīvību, ja? Tad acīm redzot, tas gēns man ir iedots, ka es nedrīkstu dzīvot tā, es nedrīkstu piedzīvot, ka mūsu Latvija tiek pārdota, tiek nozakta, tiek atdota kādai svešai varai, ja, un ka mēs vienkārši tā, ai, man vienalga, ja. Ja, un plus vēl mans tēvs, kurš bija pilnīgs Latvijas patriots, ja, padomu laikā, viņš bija lielisks dakters, viņš bija lielisks bērnu lors, man ļoti žēl, ka tētis nomir ļoti agri, viņš nomir 50 gadu vecumā, ja. Un viņš gāja pret sistēmu, ak Dievs. Ja, saprat, tas tev ir no tēva varbūt arī? Arī, jā, jā, es saku gan vecais tēvs, gan tēvs, jā. Tēvs, viņš gāja pret sistēmu, tāpēc viņš nekad nekļuva nevienā vadošā amatā slimnīcā, jā. Un viņš viņiem visiem, zin kā, pifuli pirms, viņš man. Tas ārstēja bērns, jā. Tas svarīgais moments notika tieši mūsu dzimtas kapos. Tas bija Zeltiņu kapos, kad mēs aizgājām nolikt ar tēti puķītes uz kapiņiem. Mums ir gan balts, gan sarkans. Un tad es tāds, nu, sakārtoju tā ļoti tās pa smuko, saliek tās krāsas sarkans, balts sarkans. Un viņš saka, mētiņi, tu zini, kas tās pa krāsām? Viņš saka, nē, nu sarkan, balts un sarkan. Nu, kad man prasa, ka es nezinu, tādas krāsas. Šiek, jā, bet tās ir Latvijas karoga krāsas. Kāds skaistums sarkanais, tas sirps un āmurs. Viņš teica, nē, tam ir citu Latviju, vēl Latviju, kas bija pirms šitās. Tā, un zin kā, viņš tā. Un tu esi cīnītāji dzīves. Jā, vai es esmu mūsu skolā, kad Natālijas draudzenes gimnāzijā, mēs uztaisījām Latvijā pirmo streiku vispār, ja. Tas ir, mēs klasesbiedriem, ka šito atceramies, mēs esam pārsmējušies mēme, ja, kad mēs pieprasījām brīvās formas un brīvo apmeklējumu, ja. Nesmējies, mēs to dabujām, Horen, mēs dabujām to, jā, tas bija arī kolosāls laiks, jo mums bija ārkārtīga stingra skolas direktora Irēna Bitlere, un viņa taču bija tāda Rubika absolūta tāda fana, jā, jo ja tie, kas mācījās mūsu skolā, atcerās, ka vienmēr 1. septembrī mums uzstājās Rubiks. Kurš starp citu nav mainījis savas domas pretēji daudziem citiem? Jā, es viņu ļoti cienu, jo viņam ir mugurkauls, varat, viņš savu tādā ziņā par mugurkaulu visu cieņu, jā? Ne? Jā, jā, tā. Viņš to ir pierādījis ne tikai ar vārdiem, bet arī ar savu rīcību. Un Bitlere, tad iedomājies, mēs tur tādus bariņš jaunieši, un viņi tur, nu tādi. Un viņi bija pietiekami gudra, viņi ar mums sarunājās, mums bija dialogs, jā. Skaidrs, ka man tur pāris reizes mēģināja izmest no skolas ārā, tā gan nebija viņa, bet mācība pārzina. Un tēvs baigi gaicīnīties, viņš teica, ko tā meita man skolā, viņš nāk mācīties pareizi. Nu, kādas jums problēmas? Nu, kaklaut viņa nosēja nometa tur, nu, un... Viņa mācās šeit atzīmes kādas teicamniece, gandrīz ļoti labi, viss, lai bērns mācās, lieciet viņam svētu mieru, ja. Un tad, jā, un tad, protams, mums skolā bija kors, un lieliskākā kora diriģente vēl joprojām ir absolventa kors, Baiba Tomiņa. Un tagad viņa Baiba Mangula, un arī koristi satiekās vēl līdz šai baltai dienai, saprot, kas tas ir. Tā sajūta ir. Jā, ne tikai sajūta, taču piedalās dziesmu svētkos un brauc uz kaut kādiem tur festivāliem uz ārzemē vēl joprojām, jā. Un Baiba tajā visā procesā ir iekšēs, jo mēs taisījām tur tādu, tas, man liekas, bija kaut kāds 90. Gads, ka mēs jau skolas aktu zālē, jā, dziedājām maz bērniņš krustcelēs, jā, un esām iekšā Latvijas karogu, Igaunijas karogu, Lietuvas karogu, un tad vēl pat 8, 9, nu, kaut kas tāds, jā.
tas bija prātam neapturams, sirdi plosoši. Man tev ļoti jāpiekrīt šajā jautājumā, jo es mācījos pirmajā vidusskolā un man arī bija līdzīgas attiecības ar klases audzinātāju, jo projām viņa, paldies Dievam, ir šai saulē un viņa bija ļoti pārliecināta komunista, bet viņa mums iemācīja vienu lietu, viņa teica, bērni, mans galvenais uzdevums ir izaudzināt jūs par tādiem cilvēkiem, lai jūs nekļūtu par vergu dvēselēm. Bija tāda skolotāja, kas paņemsim par piemēru, un tas ir kolosals piemērs par vēsturi. Viņa vienā dienā tev māca no vienām grāmatām, tad nomainās var un pilnīgi mierīgi saka, šito aizmirst. Tagad mācīsimies kaut ko citu. Tas ēd, tas mazliet zvēna. Kā? Vai ne? Bet es ticu, ka mūsu tā šodienas komanda būs pieminēta vēstures grāmatās, un ka mēs jau tagad rakstam Latvijas vēsturi mūsu mazbērniem. Man par to baigais gandarījums un baigais prieks. Nenormāls prieks. Es jau redzu, kāds būs. Tu esi Latvijas patrioti. Nenormāli, jā. Līdz matu galiņiem pilnīgi. Pilnīgi, absolūti. Tas ir tāds piepildījums. Tas ir tāds, nu, tas tāds sirds siltums, jā. Nu, tā ir tāda māju sajūta, jā. Un tik patīkama nasta, kur tu nesi, vai ne? Jā, nu tā nav nasta. Jā, nu tā nav nasta, jo tā ir patīkama. Jā, nu nasta ir tāds, varbūt tās ir tāds, negatīvismu pieskaņa. Sūdīgi pieskaņa, jā. Nasta ir tā nasta. Nē, groziņš. Labi, jauna partija, jauna spēki. Tu esi saulainā, dzeltenā klētā. Mēs ejam uz priekšu, uz saulainu nākotni. Tu esi no daktera dzimtas, teiksim tā. Jā. Mēs par to komandu neturpinām? Neturpinām, jā. Komanda mums ir skaidra, un jā, mēs vēl gaidām no jums sasniegumus. Jā, es gribu pateikt, lieliskākā komanda, super, tur katru dienu nāk klāt cilvēki. Vienkārši tā, es redzu, jauni cilvēki. Cilvēki, kuri ir arī 20 gadīgi, 25 gadīgi, jā. Bet viņi jau jūtu to, ka viņiem ir tāda eksme. Cilvēki, jā, cilvēki, kas runā 4-5 valodās. Cilvēki, kuri jau ir padzīvojuši ārzemēs un kaut ko iemācījušies, kuri jau ir ieguši kaut kādu pieredzi, kuri ir atgriežušies pasauli. Atpakaļ Latvijā. Ja? Un saprat, un tādī brīdī, kad tu redzi, ka viņiem nav viena auga, man vairs nav nekādu tiesību pakāpties atpakaļ. Ja? Jo saprat, kad jūti, ka ar tevi kopā ir komanda un ka aiz mums stāv tik daudz cilvēku, nu nav morāla tiesība. Un es arī neredzu šobrīd, kāpēc būtu jākāpst atpakaļ, ja ir tikai jāiet uz priekšu. Ja? Un jāpadzen visi tie, kuriem nu, 30 gadus mums par Latviju bijis dziļi vienalga. Ja? Līdz ar to es arī droši varu pateikt, ka visos protestos, visās akcijās, kas notiks bez vardarbības, ja? Es iespēju robežās piedalīšos. Jā. Es domāju, ka arī mūsu partijas noskaņojums ir tāds, ka mēs arī iespēju robežās piedalīsimies. Jā. Mums ir ļoti konstruktīva programma, ļoti konstruktīvs plāns. Tas jau tagad, ka raidījums būs ētrā, tas jau būs publiski pieejams. Jā. Un neko es gribētu redzēt, lai tie kretīni, kas ir mūsu valsti novaduši līdz tam, ka cilvēkiem, veciem cilvēkiem ir jāskaita kapeks un ka viņi nevar cieņu pilni pavadīt savas vecumdienas. Jā. To, ka mums cilvēks ar invaliditāti nav nekas, ka mums ģimenes ar daudziem bērniem netiek vispār pienācīgi novērtēts. Jā. Es gribu, lai šie cilvēki, kas Latviju ir iedzinuši tādā postā, protams, mēs vienmēr varam salīdzināt, ir valstis, kur dzīvo sūdīgāk. Bet kāpēc man ir jāskatās? Es atvainojos afrikāņiem. Kāpēc man jāskatās Āfrikas virzienā, ja es labprāt skatītos Šveices virzienā? Par ko mēs runājam? Ja? Mums maza valsts, kolosāli cilvēki, kolosāls dabas resursus uz priekšu. Ja? Un tad es tos kretīnus, kas ir novaduši Latviju tādā stāvoklī, ļoti labprāt sasaidināt visus vienā, divās vai piecos lielos boingos, ja? Sametīsimies. Un aizlidināt viņus uz turieni. Tur, kur ir tie, kas ir izbraukuši, tie miljonus cilvēki, ja, kas ir projām, un tad, lai viņi saplūs viņas gabalos, man ir pilnīgi vienalga. Es negribu, ka Latvijā dzīvo cilvēki, kas ir vienkārši zagļi, kas ir noziedznieki, kuriem sen jau bija jāsēž cietumā, un kuriem patriotisms ir tikai viņu vārdos. Viss. Uz šo valstu viņiem ir uzspļaut pa lielam. Jā. Nu, ne tikai uzspļot, vēl vairāk kaut ko sabarīt uz šo valstu. Atgriežoties pie ārstu lietām, jā. Covid, vakcīnas, nevakcīnas, cilvēku dalīšana
it kā, kā teica, ļoti jauki kāda sieviete no Saimes, viņa teica, tā nav cilvēku dalīšana, tā ir privilēģija došana. Kā tu uzskati, tā tas ir privilēģija došana, stulbums, vai tā ir tomēr cilvēku dalīšana? Tā ir cilvēku dalīšana, un es nesaku, ka Covids nav, es arī neesmu baigā tur sazvērstību teoriju piekritēju, kaut gan arī tā varētu būt. Nu, es nezinu, iespējams, mēs kādreiz pēc gadiem uzzināsim, kas tas patiesībā ir bijis, jā. Viennozīmīgi tas, kas notiek šobrīd Latvijā, tie ir virkni cilvēktiesību pārkāpumiem, tas ir demokrātijas ierobežojumi, tā ir valsts izzakšana Covid aizsargā. Jā. Un te es pateikšu tādu lietu. Protams, ja tu man jautā vakcinācija, tikai brīvprātīgi, un man nevienam nav jāsaka, vai es esmu vakcinējusies vai nē, tā ir tikai un vienīgi mana izvēle. Jā. Es uzskatu, ka pilnīgs nonsens ir, ka cilvēki vakcinējas, lai iet uz teātru, lai ceļotu vēl. Pagaid, kopš kura laika mēs darām tā? Mēs taču vakcinējamies, lai mēs būtu veselīgāki, vai ne? Un mēs taču pirms 30 gadiem tik ļoti Pareiz. Gribējām būt cilvēki ar brīvu izvēli. Protams, un šobrīd tā situācija ir trakāka nekā viņa bija padomu laikos, jā. Jo vispār pie stūras ir cilvēki, kas nedomā ar savu galvu, kuriem pasaka priekšā Eiropa, jā, vai kāds cits, ko darīt. Un te es atklāšu, un tas ir mans subjektīvais personīgais viedoklis tikai no tās pieredzes un tikai no tā, ko es pati redzēju, kas notika tad, kad man vēl bija Saeimas deputātas mandāts. Ja tu labi atceries, atbrauca uz Latviju Makrons Covid laikā, vai ne? Bija tāda lieta. Uh-huh. Un tad padomāsim, kāpēc Makrons atbrauca uz Latviju? Kas tad bija tāds steidzams darāms Covid laikā, jā? Lai tagad, ja jau tas Covid ir tik traks, lai tagad nu, tur tā ceļotu, jā, taču traks riskētu ar mums riskētu. Austrumu Eiropiešiem. Un uz kaut kādu Latviju atbrauktu, jā, taču liela valsts tur, jā, nu. Nu, tomēr Francija. Nu, lūk, un JKP vienmēr ir, es biju devusies vienīgajā savā, un tāpat nebija valsts vizīte, bet jā, mēs parlamentāriešu grupu devāmies uz Franciju. Un mums bija iespējas attikties gan ar asamblejas deputātiem, gan arī tur ar vietām deputātiem, bija ok, bet es pilnīgi skaidri redzēju, cik ļoti JKP rāvās uz šo te Makrona atbalstu, ja, cik ļoti viņiem vajadzēja sadarbība ar Makrona, un cik ļoti viņi gribēja šo te to tādu sadarbību, ja. Un tad īstā versija tāda, Makrons atbrauc uz Latviju, redz tā, un tagad tajā Covid situācijā jūs darīsiet tā, un paskaties, kas notiek Francijā. Viņiem, jā, tā, tie drastiski ierobežojumi un vispār tā visa tā komunikācija un tā tālāk ir ļoti līdzīga tas, kas notiek Latvijā. Jā. Atšķirība tā, ka Francijā cilvēki protestēšu vienmēr, jā, es zinu, kā viņi protestē, un tas ir super. Pie mums nē, pie mums tie protesti sāksies tikai tagad, un viņi būs, jā, jo cilvēki ir nokaitināti tā, ka viņi ir gatavi nonest to Saeimas tam un nonest to valdības ēku, un Egīlu Levitu viņi vispār ir gatavi aiznest prom aiz šīs valsts robežas, jā. Tā kā, es domāju, tas bija skaidri norādījumi apmaiņā pret naudu, ko Latvija šobrīd dāsni saņem no Eiropas, ja, iespējams ne tikai no Eiropas, bet, protams, galvenokārt no Eiropas Savienības, nu, ar naiva domu, ka mums jau taču nekad nekas nebūs jādod, ja, nu, pilnīgs stulgums. Bet tas ir dīvaini, ka tik daudz cilvēki ir pārliecināti par to, ka mums to naudu dāvina vienkārši tā. Nu, nu tu kā cilvēks... Tā var domāt. Tie cilvēki, kas nav no biznesa neko, nesaprot naudu. Jā, cilvēki nesaprot. Kā tad viņi tā nav, tak nevar tā nu, vienkārši ir, iedot? Tie ir cilvēki, kas nekad savā dzīvē nav nopelnījuši nevienu rubli. Ja? Bet, saprot, tu esi kā? Un tu esi kā? Es pelnu, man maksā algu. Jā, ok, tev maksā algu, tu pelni, bet tu pelni no valsts budžeta. Un tad es arī te biju ielikus kaut kā vienu no ziņām, jā, kad aiz mūsu komandas nostāsies lielākā daļa Latvijas uzņēmē, un viņi jau ir nostājušies, jā. Nesaukšu vārdos, lai neiznīcinātu viņu biznesu, mēs zinām, kā sistēmi viņi jāpārbauc pāri biznesiem.
Un, respektīvi, es teicu, nu, kad, jā, taču skaidrs, ka uzņēmēji ir tie, kas uztur šo valstu. Un tur bija tā, kādi uzņēmēji uztur? Mēs maksājam nodokļus. Jā, bet no kurienes, tev, no kurienes ir tā Kurš nauda? Kurš jūs pieņem darbu? Jā, no kurienes nauda ir valsts budžetā? Jā, no nodokļiem. No kurienes nodokļi ir no biznesiem? Jā, no dažādiem. Lielākiem, mazākiem, bet vienalga, no kurienes tā nauda ir no, arī no darba spēka nodokļiem. Kurš tad rada tās darba vietas? Kurš tad rada? Kariņš viņas rada? Jā, viņi ir saradījuši valsts aparātā. Man no kādas naudas tas valsts aparāts dzīvo? Nu, skaidrs, ka viņi dzīvo no budžeta. Budžetā nauda, un tajā makal printi, budžetā nauda no kurienes? No biznesa. Tā Reira, Kariņa un viss tās kliķis dzīvošana tajā Excelī, viņiem liekas, tagad samazināt nodokli, viņi pastās Excelī, mums būs mazāk. Viņi jau, ne, viņi jau nestādās priekšā, cik tas pelēkais sektors ir liels. Ja? Uzņēmējs, lai izdzīvotu, nemaksā nodokļus, jo, saprot, nu, neiesliksim detaļās, mēs šito tēmu esam maluši. Mēs esam pierādījuši entās reizes, ja, ka samazinot nodokli, valsts saņems vairāk no uzņēmējiem, jo neviens jau negrib dzīvot tajā pelēkā zonā. Ja. Cilvēks jūs teiks, kā noziedznieks Jā, protams, un nemierīgi gulēt. Viņš jau nevar gulēt normāli. Viņš domā, ka divas, kurā brīdī man atnāks un rupi sakot izgrāzīs. Ja. Tu esi zinoši biznesā, jo tu pati nodarbojies ar biznesu. Es domāju, ka mēs te pārāk daudz iespringstam par to, vai maskām būt, vai maskām Jā. Nebūt, vai vakcīnām būt, vai vakcīnām nebūt. Būt jocīgi iedomāties, ka tas, ka principā mēs divus gadus pavadam dīkstāvē, varētu neatstāt nekādu iespaidu uz ekonomiku. Nu, būs pilnīgi traki. Ko tu par to saki? Būs pakaļā. Jo nevar būt tā, ka nu, tad mēs visu laiku visi varētu saņemt pabalstu, katrs, piemēram, 1000 eiro mēnesī un jauki dzīvot un iet uz supermarketu iepirkties. Nē, teiksim, es negribu atkal runāt par visiem, jā. Bet ir ļoti liela kategorija valsts ierēģi, kur šajā brīdī vispār nestrādā. Jā. Teiksim, tas viņu pienesums jau vispār vai normālā laikā pirms Covid, jā. Ja, bet tā es jau skatās, es domāju, ka Dievs, ja šitā strādāt manā uzņēmā, tur nestrādāt vienkārši. Nu, Atlaist nākamā dienā. Uzreiz momentāli ārā pa durvīm. Ja. Tas, ka tur cilvēkiem lielākai daļai izkrīt pildspalu no rokas 2005, tas arī ir skaidrs. Ja. Tas, ka nav nekāda atbildība par savu izdarīto vai neizdarīto darbu, arī pilnīgi skaidrs, viņam pilnīgi nospļauties. Es nerunāju par visiem, vēlreiz atkārtot Neliksim visus vienā maisā. Neliksim visus, bet es runāju par lielu kategoriju. Jā. Tad ir tādi, kas ir, kurus ieliek savus radiniekus, kā tikko Pavļuc ieliek savus ievstāvi. Nu, vienkārši, un, sarat, un tu pastāst, un nenotiek nekas. Nereaģē ne premjers, ne prezidents. Pilnīgs pofiks viņiem ir uz to. Jā. Sarat, tas ir viens no augstākās kategorijas korupcijas veidiem. Tam ir speciāls termins, tas saucās nepotisms, ka tu liec savus radiniekus. Jā. Tu jau viņu neielik par šoferi, tu viņas ielicis ministram par padomnieku. Skaidrs ministrijā, kurā tulīt tiks iepumpēti tādi naudas līdzekļi no Eiropas. Jo varam ministrijā tulīt būs zaļais kurs, ja? Un tad viņiem, un tad otra prioritāte Eiropā bez zaļā kursa ir IT. Ja? Un paskaties, viņi uztaisīja tikko. Viņi uztaisīja tikko reģionu reformu, tūlīt vajadzēs apstrādāt to visu, mums tūlīt vajadzēs atkal tur visu IT, tur kaut ko, es tur atkal pumpēs iekšā, lai tur visu tur mainīsim tur kārtas un to, un, digitalizēsim to visu, jā, un tur būs tā nauda, un pilnīgi skaidrs, ka Pavļutam to naudu vajag, tāpēc arī viņš tur iebīdīja to savu radinieku, jā. Nu, mēsls, nu, ko es varu pateikt? Mēsls. Ar visiem lieliem burtiem. Ja? Paklau, Lindi, es tev palūktu, lai tu nosauc savus guru. Vienalga vai starp tiem, kuri staigā vēl joprojām pa šo te pasauli vai jau ir Jā. Pametuši sen. Kas ir tie cilvēki, varbūt, kuri ir tevi iedvesmojuši dzīvē? Tu jau pieminēji skolas direktori. Jā. To mēs varam likt kā vienu, varbūt vēl kādas personības. Jā, pilnīgi noteikti tas ir Aimants Pauls. Es zinu, ka tā atbildētu lielākā daļa noteikti Latvijas iedzīvotāji, ne tikai Latvijas iedzīvotāji. Pilnīgi noteikti tas ir mans, nu, tie nav guru, bet tie ir cilvēki, kas man ir spēcinājuši un kur
iet cauri manam mūžam. Tas ir mans bambulītis, mans vecais tēvs, kur mēs saucām par bambulīti. Jā. Un tas pilnīgi noteikti ir arī mans tētis. Tas pilnīgi noteikti ir Jānis Vaišļa, jā, kurš arī jau ir augšā debesīs. Jā. Jānis bija tas draugs, tad, kad es miru uz slimības gultas, un patiešām es esmu vairākas reizes dzīvē bijusi ļoti tūnā, vai daktari nākuši skatīties, un kur tad ir tas brīnums, kas tagad ir izdzīvojis, jā, un tā. Man ir bijusi situācija, ka es no jauna dzīvē mācos staigāt, ka man licies, ka es nekad neiekāpšu augstspiešu kurpēs vairāk, ka es nekad nevarēšu vadīt mašīnu, jā. Un tad, kad mani aizveda no slimnīcas, un teica, nu, tālāk būs traki ar jums, jā. Un jūs nedrīkstat nepīpēt, nedzērt, ne to, ne to. Kā, nu kā, kas tā pa dzīve, jā? Viss, un tad es savā dzīvoklī uzklāju gultu, gulēju un sāku mirt. Tad ieradās Vaišļa. Ieradās Vaišļa. Vaišļa vispār spazīst no kaut kāda 16 gadu vecuma, jā. Viņš tā ar to savu cigāru atrast. Es nespēju liepiņu, ko tu dar tagad? Kas tāds ir? Tā, es tiek braukšu katru dienu, lai šitā gultiņa būtu saklāta, jā. Es saprotu vienu, un tad mums bija beigās tā, viņš saprotu vienu priekš daktariem. Tu arī esi tikai maza tā rūtiņa, tajā ekselītī, maza rūtiņa, jā. Šiek, mēs katrs esam citādāks, mēs katrs esam. Viņi iziet no kopējās kaut kādas statistikas, nav ko viņiem pārmest, jā. Tā ir, bet tu nedrīkst domāt, ka tu esi viena no viņiem, kas ir tajā statistiskajā kaut kādā vidējā. Viņš ir nu kā augšā no gultas viss. Uzreiz momentāli jaunie hobiji, viņš man sapirka uzreiz. Tur, nu, visāds palīga līdzekļus, teiksim, jā, tur kaut kādas tur bumbas, ar kurām vingrot, tur, nu, mentās lietas, tur bija tik daudz, kas, jā. Es varu tikai pateikt milzīgi paldies Jānim, ja, un es zinu, ka viņš arī sēž uz tās Devis maliņas, un viņi, man liekas, kopā ar manu fāteri, tur ir, viņi bija labi pazīstami arī, ja, ir aprākušies tā par to, kas te notiek jau šobrīd Latvijā, ja, un ar, teiksim, ar manu atgriešanos politikā, un ar redzot to mūsu plānu, ja, jo mēs jau zinām, kāds mums ir plāns, viņi vienkārši sēž, abi augšā viens pīpē cigareti, otrs pīpē cigāru, ja, un viņi vienkārši skatās, aiziet. Beidzot. Super. Sabrāt. Es tev pilnībā piekrītu par Jānu Vaišļu, jo Jānis Vaišļu arī tad, kad es sāku nodarboties ar divingu, viņš bija tas svētais cilvēks, kurš man iedeva tādu mazu cybershot fotoaparātiņu zemūdens boksā un kompjūteru un teica fotografē un pagāja 5 gadi un smācīja cilvēkiem no visas pasaules jau fotografēt. Vai ne? Viņš man iedeva to. Vai ne? Nu, tas ir gadījums, jā. Tas ir gadījums un tas ir mirklis. Pilnīgi noteikti, ja tu man prasi, tad tā ir Margaret Thatcher. Pilnīgi noteikti Margaret Thatcher, jā. Kas arī es lasījis gan grāmatas, gan noskatījusies filmas, arī dokumentālās tajā skaitā. Pilnīgi noteikti, tur es varētu minēt veselu virkni ar rakstniekiem, filozofiem, nu, tāda tipa, kā, piemēram, Paulu Coelho, jā, vai tad man ir mana Naģa, kas ir mana masa, ir jau gadus 7-8, kas saprot labāk manu ķermeni, man dažreiz šķiet nekā es pati, jā. Pilnīgi noteikti. Nu, jau arī mans dēls. Paklaus, šī te pozitīvā mēs varētu šķirties un novēlēt, lai visiem viss ir forši. Jā. Un mans beidzamais jautājums tev ir arī tradicionāls. Ko tu teiksi Dievam, kad tu kādu dienu viņu satiksi? Paldies par šo burvīgo ceļojumu. Un paldies, ka viņš man kaut kādā veidā iemācīja paļauties uz Dievu. Un es uz viņu paļaujos. Tā, droši vien, ka tā es teikšu. Rulē ar Horenu.